Re, viss ēters ir te! Atklājot vēl vairāk nekā 1700 COVID-19 gadījumu, Latvijā vakar 14 dienu kumulatīvais saslimstības rādītājs uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju sasniedza visu laiku augstāko atzīmi – 732. Un šie skaitļi nozīmē, ka pat tad, ja tiek ieviesti stingri ierobežojumi, mazinot kontaktus, kādu laiku šīs saslimstības apjoms vēl nemazināsies. Medicīnā vakar noteikti ārkārtējā situācija, lai resursus koncentrētu neatliekamo un akūto gadījumu ārstēšanai. Arī Rīgas Austrumu klīniskā universitātes slimnīca ar nākamo pirmdienu pārtrauks dienas stacionāru darbu un ierobežos plānveida operācijas. Par to, cik daudz pacients tas skars, mēs runāsim ar slimnīcas vadītāju Imantu Paeglīti. Labrīt. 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 Jau vakar Nacionālais veselības dienests ziņoja, ka pārsniedz 700 COVID-19 pacientu skaits slimnīcās. Kā ir tieši ar rakus ar Rīgas Austrumu slimnīcu šajā gadījumā? Cik tur ir noslodze vai pārslodze vai kā jūs to raksturojat? Jā, nu šorīt tikko pirms dažām minūtēm saņēmu jaunāko informāciju par to, cik daudz COVID pacienti ir Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas stacionāros. Kopumā tie ir 203, un no tiem 26 ir intensīvās terapijas pacienti. Tā kā šis skaits, diemžēl, katru dienu aug, un nu, jā, tieši tāpēc ir nepieciešams spērt arī šos te nākošos soļus saistībā, ko jūs jau minējāt, ar plānveida pakalpojumu ierobežošanu. Kā šie skaitļi samērojas ar tām vietām, ar kapacitāti, ar to iespēju skaitļu? 203, jūs sakat, kopumā cik ir gultas vietu vispār? Šobrīd mēs esam pārprofilējuši, izveidojuši aptuveni 270 gultas COVID pacientiem, un šis skaits, nu, tas nav konstants, viņš patstāvīgi mainās. Un tieši vakar mēs papildus pārprofilējam aptuveni 40 gultas, tātad uz terapijas un ķirurģijas pacientu un gultu rēķina. Cik gultas ir intensīvajā terapijā? Kopumā intensīvā terapijā COVID pacientiem, jūs domājat, ir aptuveni 30 gultas. Ja pa visu Austrumu slimnīcas kopumā raugās, mums ir kopā 170 intensīvās terapijas gultas. Vispār gribētu pavicāt, ko jūs kā profesionāls atbildētu tiem, kas pēc pakalpojuma ierobežošanas iespējams domā, iespējams jau pārmetumus raida, izsakās konkrēti skaļi, nu, kas tad, vai tie COVID-19 ir slimie kaut kādi zelta pacienti, ka te visi pārie tikai pēc tam. Jūs arī pieminējāt, ka uz terapijas un ķirurģijas nodeļu rēķina tas notiek. Kāds ir tas medicīniskais un arī administratīvais vienlaikus skaidrojums? Skaidrojums ir pavisam vienkārši. Tātad, ja mēs nespējam sniegt palīdzību neatliekamiem pacientiem, tad mums nākās ierobežot plānveida pacients. Tātad, jebkurš faktiski COVID pacients, kas nonāk slimnīcā, ir tiek klasificēts kā neatliekams smagi slims pacients. Un šis ir tas vienkāršais skaidrojums. Tātad, neatkarīgi no pacienta profila, mēs primārs sniedzam palīdzību neatliekamiem pacientiem. Un par pacientiem runājot, šonedēļ plaši izskanēja ziņa par to, ka Vidzemes slimnīcā mirusi sieviete, kurai ļoti iespējams ir bijis viltots COVID-19 certifikāts, vai arī Rīgas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā ir aizdomas par pacientiem, kam varētu būt bijis nopirkt šis certifikāts, viņi nemaz nav bijuši vakcinēti? Mums nav tāda konkrēta gadījuma, ir bijuši vairāki situācijas, kad ir izmeklēts, ja mēģināt saprast, kāpēc kādai konkrētai personai ir ārkārtīgi maz šis antivielu daudzums, bet, kā mediķis skaidro, tas ir bieži vien arī skaidrojums ar pacienta slimnieku veselības stāvokli. Tā pateikt, ka ir kāds konkrēts gadījums, šobrīd bijis Austrumu slimnīcā, mēs nevaram. Un, protams, ja būtu, mēs šo informāciju nodotu tiesību sargājušajiem iestādēm. Bet noteikti, ka jāuzsver, ka ja gadījumā slimnīcā nonāk cilvēks, kuram ir viltots šis vakcinācijas certifikāts, uzreiz ir jāatzīst ārstiem un jāpasaka, kāda ir īstā situācija, jo savādāk vienkārši nevar pietiekami efektīvi šo cilvēku ārstēt. Jā, tas noteikti būtu pareizākais solis. Diemžēl cilvēki nereti to slēpj un par šo informāciju ārstiem neziņo. Par tām funkcijām, ko slimnīcai jau pašlaik ir nācies ierobežot, tātad pieminējāt gultu pārprofilēšanu, lai palielinātu tās iespējas uzņemt neatliekamos COVID-19 pacientus. Kas ir tas, ko jūs šobrīd jau nevarat sniegt no tiem pakalpojumiem, kas ir ierasti slimnīcas ikdienas darbā? Vēl pirms pirmdienas, par ko arī tūdaļ runāsim. Jā, tad mēs jau pakalpojumu ierobežošanu sākām šonedēļ ar šīs nedēļas sākumu. Tas bija daļēji pakalpojumu ierobežošana. Tā bija pamatā plānveida operācijas tika samazināts un pārceltas uz priekšu. Un
No nākamās pirmdienas faktiski visi plānveida stacionārie pakalpojumi ir ierobežoti, izņemot atsevišķu pacientu grupas. Protams, onkoloģija ir tā, kas šobrīd šie ierobežojumi neskars. Dienas stacionāru pakalpojumi, kas ir ļoti pieprasīti gan Austrumslimnīcā, gan arī citur. Tā kā, nu, pietiekam liels šis te pacientu loks, uz ko, diemžēl, attieksies šie tie ierobežojumi. Cik daudz ir šo pacientu, kam tagad tiks atlikts dažādas procedūras, manipulācijas un tam līdzīgi? Es precīzi skaitliski nepateikšu, bet vidēji no visiem Austrumslimnīcas pacientiem apmēram 20-25% ir tie, kas ārstējās plānveida kārtā, ja tā var teikt, un nu, neskaitot onkoloģijas pacientus. Tur vairāk vai mazāk visas operācijas tiek veikt plānveidā, un visas terapijas, kas ir nozīmētas, arī tiek uzskatītas par plānveidā. Izskanās, ka rindas tiks saglabātas, bet vai šajā gadījumā tas tiešām tā lineāri bīdās uz priekšu, vai kaut kas var pamainīties? Es saprotu, uz nenoteiktu laiku arī pašlaik pārtraukums. Šobrīd, diemžēl, tas ir nenoteikts laiks, un visdrīzāk mēs spēsim atjaunot šos pakalpojumus tad, kad būs vērojams jau tāds straujāks Covid pacientu skaita kritums. Nu, skaidrs, ka mēs mēģināsim, cik vien tas iespējams, šos te pacientiem rindu saglabāt un pēc tam atkal piedāvāt šos pakalpojumus, līdz ko tas būs iespējams. Tas ir ārkārtīgi nu, grūts un sarežģīts process. Vai visi šie cilvēki jau ir apzināti, viņiem ir jau informācija nodota? Šīs nedēļas laikā došai mēs to izdarīsim un visiem pacientiem šī informācija tiks nodota. Runājot par to, nu, cik smaga šobrīd ir situācija, Lina Cipula vairākkārt ir teikusi, ka pirmkārt neatliekamā medicīniskā palīdzība dodas tikai pie cilvēkiem tajos gadījumos, ja tiešām ir apdraudēta dzīvība vai ir risks ilgstošām sekām uz veselību tikt atstātām. Pārējos gadījumos sazināties ar ģimenes ārstu, jo situācija nopietnāka pašam braukt uz slimnīcu, pašam iet uz uzņemšanas nodaļu. Ja ir tāda situācija, ka cilvēks atbrauc pats uz uzņemšanas nodaļu, nezinu, sāpes vēderā vai kāda trauma vai kas, vai viņš var būt pārliecināts, ka viņu tur noteikti paņems pretī vai var gadīties, ka viņam ir jāmeklē cita slimnīca? Šobrīd mēs spējam sniegt neatliekumu palīdzību visiem pacientiem, kas ierodās slimnīcā neatkarīgi, kā viņš nonāk slimnīcā. Vai tas ir ar neatliekumās palīdzības dienas transportu vai pats atbrauc, atnāk ar kājām, tātad. Pirmais, ko dara mediķi, ir vispirms nosaka šo te smagumu pakāpi pacientam, un pacienti tiek nosacīti sašķiroti vairākās kategorijās, atkarībā no tā, kāda ir šī te iespējamā saslimšana. Un, protams, ka primāri tiek sniegt palīdzība neatliekamos gadījumos tiem pacientiem, kam tā vajadzīga tūlīt un tagad tie, kas kaut nedaudz var pagaidīt, tiem neatliekamā palīdzība tiek sniegta vēlāk. Par ārkārtējās situācijas pilnvarām slimnīcai, kā mēs zinām, no vakardienas tā ir izsludināta arī medicīnā. Kā jūs šo esat izmantojuši vai plānojat izmantot tuvākajā laikā izskanējis, ka var cilvēks arī atsaukt no atvaļinājuma, tieši tāpat mobilizēt kādus citus resursus vai varbūt norīkot mediķus tieši darbā ar Covid pacientiem, lai gan mēs zinām, ka ne visi to iespējams vēlas brīvprātīgi darīt. Jā, tā ir. Nu, šis ir tas instruments, kas šobrīd ar ārkārtas situācijas izsludināšanu tiek iedots slimnīcu vadību rīcībā. Tad, kā jūs teicāt, tad ir iespēja darbinieku atsaukt no atvaļinājuma, pat tad, ja viņš tā īsti nepiekrīt. Protams, ka mēs to neizmantosim ļaunprātīgi, jo mēs saprotam, ka arī mediķi, ārsti, māsu sanitāri ir ārkārtīgi noguruši, un cik vien tas ir iespējams, atļausim izmantot šo te atvaļinājumu. Tāpat ir iespējams sākt situācijā arī norīkot mediķus darbam ne tajā profilā, kur šis te mediķis ir specializējis, kas jau faktiski šobrīd notiek. Valdība jau iepriekš lēma, ka no novembra vidus visiem medicīnas darbiniekiem ir jābūt obligāti vakcinētiem, pilnībā vakcinētiem. Cik šobrīd liela ir vakcinācijas aptvere? Jūs vadītajā slimnīcā, vai esat pārliecināts, ka tā būs 100% uz 15. novembri? Šobrīd aptuveni tie 90% no darbiniekiem, kas ir vakcinēti, un tiešām es neloloju cerības, ka tie būs 100%, iespējams mums nāksies šķirties no kāda darbinieka, kurš atteiksies vakcinēties, bet es tiešām ceru, ka tie būs ļoti maz, varbūt uz vienas rokas pirkstiem skaitām gadiem, un arī tie, kas šobrīd nav vakcinējušies, vēl var paspēt to izdarīt un arī izdarīs. Liels paldies par sarunu šajā spraigajā laikā, kā atradāt iespēju būt pie mums šeit. Noteikti novēlam izturību darbā nevienkāršajos apstākļos. Paldies. Paldies liels. Imants Paiglītis, Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas vadītājs. Rīt